Re, viss ēters ir te! Dānijā izturētā divu bērnu māte Kristīna Misāne tomēr tiks izdota Latvijai, nevis Dienvidāfrikai. Gaidot šo lēmumu, Misāne ieslodzījumā Kopenhāgenas cietumā pavadījusi vairāk nekā gadu un divus mēnešus. Viņa vaino savas meitas nolaupīšanā. Pēc Misānes teiktā tas noticis glābjot bērna dzīvību no civilvīra vardarbības. Un Odita Krenberga turpina sakot šī stāsta attīstībai. Tā Kristīna Misāne cerēja vēl pirms divām dienām, kad izdevās ar viņu sazināties. Tagad zinām, ka cerības ir piepildījušās, un šodien viņa pārtraukusi badastrēku, ko turpināja 13 dienas. Izdošana Dienvidāfrikai vairs nedraud. Tiesā Misāne ir izskatījusies nogurusi, bet atvieglota. Tā raksturojas viens no klātesošajiem dāņu žurnālistiem. Pēc Latvijas un Dānijas likumiem sots par nelikumīgu bērna aizvešanu uz Latviju jau ir izciests, bet Dienvidāfrikā būtu draudējuši 15 gadi cietumā necilvēcīgos apstākļos. Tagad Misāne tiks nogādāta uz Latviju. Tieši kad tas notiks, tas vēl nav zināms. Pēc viņas ģimenes teiktā Dānijas prokuratūrai lēmums ir jāsagatavo 10 dienu laikā. Tad viņa beidzot cer satikt savu 4 gadus veco meitu. Tomēr pēc atgriešanās Latvijā Misānei vēl nāksies stāties tiesas priekšā. Viņa ir aizdomās turētās statusā un viņa tiks tiesāta par dokumentu viltošanu un svešas kredītkartes izmantošanu. Tie ir noziegumi, ko Latvijas ģenerāla prokuratūra atzina par pietiekami pierādītiem, lai būtu likumīgs pamatojums prasīt Eiropas aresta orderi Misānes izdošanai uz Latviju. Latvijas prokuratūra to izdarīja pašā pēdējā brīdī, jo Dānijā viss jau bija sagatavots, lai Misāni izdotu Dienvidāfrikai. Odita Krenbēga, Latvijas televīzija.